Cienījamie klātiesošie, labrīt! Pirmā konferences sadaļa ir par laikmetīgas pilsētbūvniecības sākumu Latvijā. Tēma ir pagājušajā gadā iesāktas tēmas turpinājums – Rīgas mikrorajonu pētniecība. Trīs nākamās prezentācijas iezīmēs ar konteksta, problēmu un mērķu konkrētību. Trīs dalībnieki savu darbu sāka ar Pilsētas arhitekta biroja informatīvo atbalstu. Un jāatzīmē, ka katrs no referentiem veicā arī savu padziļinātu izpēti un studijas. Šie trīs projekti iezīmē kaut kā jauna sākumu, nezināma objekta meklējumus definēta kontekstā, pilsētbūvnieciskā vai izvērsta arhitektūras priekšlikumu formā.